Mums jau sen rakstās, Tātad formā par draudzīgāku cilvēkiem, draudzīgāku Rīgu satiksmes grupā bija diezgan karsts debats. Protams, sākot ar autostāvvietām, vai vajag vairāk, vai tieši otrādi vajag mazāk un risināt problēmu to, kas ir, nevis mēģināt aizbūvēt to problēmu ciet ar autostāvvietu vai maģistrāli, sabiedrisko transportu. Skaidrs, ka cilvēki grib ērtāk ne tikai tramvai izskatā, bet arī pietura izskatā un piekļūšanas līdz pieturai izskatā. Ir liela nepieciešamība pēc gājēju pārējām gan Rīgas centrā, gan arī apkaimēs, lai apkaimēs cilvēki varētu pārvietoties ar kājām, ne tikai ieslēgties automašīnā un izjoņot cauri, bet iziet vakarā pastaigāties, aiziet līdz veikalam, jo vietējais veikals izrādās ir bieži vien tuvāk nekā no kāda lielveikala autostāvvietas aiziet līdz tam lielveikalam. Tā kā ir daudz lielāku un mazāku lietu, ko būtu jādara, bet iespējams, ka jāsāk ir ar galvu sakārtošanu pašiem cilvēkiem, kas prasa kaut kādus uzlabojumus, ar galvu sakārtošanu politiķiem, ierēģiem, kas joprojām ir iesēdušies vecos plānošanas dokumentos un joprojām gadu no gada replicē kartes ar pirms 70, 60, 50 gadiem iecerētām automaģistrālēm, pēc kurām īsti vairs nav vajadzības un viņas nepildīt nekādu funkciju un būtu tikai liekas apgrūtinājums pilsētā. Tā kā mēs vēl apkoposim priekšlikumus tā kompaktāk, skaidrāk un vēl ir iespēja arī kādam pievienot kaut ko tā arī par satiksmes tēmu. Un strādāsim tālāk, jo plāns jau bija pilsētai cilvēkiem par labāku Rīgu, tagad būs vēl labāks plāns, vēl labākai Rīgai. Šīs dienas pasākuma moto varētu būt Rīga mosties, bet patiesībā Rīga jau ir pamodusies, un to mēs šodien tiešām jutām. Rīga ir slikti pārvaldīta pilsēta, taču tieši tas izaicina mūs, un šobrīd pilsētas aktīvisti faktiski ir spējīgi gan vienoties par lietām, kas mums ir būtiskas, gan arī plānot nākošos izaicinājumus. Pirms jaunā gada pilsoniskie aktīvisti paši sarīkoja pilsonisko apspriešanu skanstes sauktiem arī kapu tramvajam. Pēcāk mēs piedalījāmies apspriešanā, kuras mūsu spiediena rezultātā tika izsludinātas no Rīgas domas institūcija puses, un atkal mēs bijām visi kopā, zāle bija pilna, un mūsu viedokļi bija skaidri un dzirdami. Un šis bija mūsu nākošais vingrinājums. Tas produkts, ko mēs vēlamies saražot, ir ieteikumu pakete gan Rīgas domē, gan iespējams arī Saeimai attiecībā uz Rīgu. Rīga mums ir tikai viena. Tā ir mūsu galvaspilsēta. Mums jādomā, kāda viņa izskatīsies. Zaļā Rīga. Skārām divas galvenās problēmas. Viena bija gaiss Rīgā, otra problēma – koki Rīgā. Un izejot no šīm divām tēmām, kur atspoļojas ļoti daudz nepadarītā, gan no valsts iestāžu puses, gan no pašvaldības puses, gan no tā, ka gaiss paliek arvien sliktāks Rīgā, arī koki paliek arvien mazāk Rīgā, jo viņi tiek izcirsti un briesmīgi izcirsti, stādīt vietā tiek ļoti maz. Secinājums mums bija tāds. Pirmkārt, ir vajadzīga konsultatīva padome, jeb komiteja, jeb komisija, kā nu viņu var nosaukt, kas nedaudz uzklaus visu iedzīvotāju domas un ved šo starpnieku lomu arī ar pašvaldību un ar valdību. Jo bez šīs konsultatīvās padomes, kurā būtu puse organizāciju vai biedrību biedri un puse būtu eksperti, kuri varētu tad arī vienoties par to, kādu mēs vēlamies šo zaļo Rīgu tālāk redzēt, bez tās iztikt mēs nevaram. Otrs, ko mēs redzam, ir vajadzīgs galvenais dārznieks. Jo kaut arī Rīgas meži apsaimnieko visus parkus, visus skvērus un zaļās zonas, mēs redzam, ka tur nav saimnieka. Būtu vajadzīgs viens dārznieks, kas uzņemo šo te lomu un pārskata, kurā vietā, kas tiek darīts pareizi un kas tiek darīts nepareizi. Un trešais, par ko būtu jādomā saistībā ar citām darba grupām, tā ir arī kultūra vēsturiskā nozīme, jo bez kultūra vēsturiskās nozīmes, bez dabas un kultūras mantojuma jau nekas cilvēkam vairs nepaliek pāri. Nevar jau tikai saglabāt zaļo Rīgu bez kultūras un nevar saglabāt kultūru bez zaļās Rīgas. Un līdz ar to arī mūsu domas ir, ka jāsadarbojas kopā visām darba grupām, jāizveido viens noteikts mērķis, lai samazinātu izciršanu, lai uzlabotu gaisu un lai varētu būt arī šī kultūras nozīme, kultūras mantojums.
Tad Rīgas apkaimē alianss šodien piedalījās fórumā par cilvēcīgu Rīgu. Neaizmirsīsim arī to, bet par cilvēkiem draudzīgāku Rīgu, kurā tādā radošā atmosfērā spriedām par vairākiem klupšanas akmeņiem, kāpēc Rīgai vajadzīgākā šī labāka pārvalde. Jo arī Rīgas apkaimē alianss fokusā pēdējā gadā nonāca tieši šis punkts laba pārvaldība, kas, protams, ietver ļoti, ļoti plašu spektru ar lietām, un kas ir ļoti tieši atkarīgi arī no politiskā lēmuma, bet tai pašā laikā ir arī sistēma, kas ir izveidojusies Rīgas pilsētā. Un šodien mēs arī pakustinājām tādus jautājumus, ka, piemēram, Rīga nevar būt pārvaldīta ar vienu tādu pašu likumu, kā, piemēram, pilsēta Durba, piemēram, jo tas Rīgas apjoms, viņš paģēra lielāku ekonomisko izaugsmi, un mēs aizkarām tādu lietu kā likumu par Rīgu izveidi, vai vismaz, kā teikt, gulēšanu tajā virzienā. Tāpat arī mēs runājām par aspektu kā Rīgas decentralizāciju, proti izveidot sistēmu, kad pārvalde ir tuvāka Rīgas iedzīvotājiem, tuvāka Rīgas apkaimēs, apkaimēm uz cilvēku reālajām vajadzībām balstīta pārvalde. Priešlikumi noteikti sīkāk sekos, bet kā vienu no tiem varam minēt to, ka kaut vai ieejot Rīgas pilsētas domē metāla detektoru vietā mēs gribētu redzēt vienu punktu, kas būtu pakalpojumu centrs Rīgas iedzīvotājiem. Tādā veidā Rīgas pašvaldība jau var publisko šo telpu parādītu, šo caurredzamību, atklātību un ieinteresētību apkalpot rīdzinieku vajadzības. Tāpēc arī mēs runājām par to, ko var darīt, lai mazinātu korupciju, aizskārām arī Rīgas kapitāla sabiedrību tēmas par to, ka viņas ir pārāk daudz, ka viņas arī kropļo konkurenci, nodarbojas ar lietām, ko varētu nodarboties privātie uzņēmumi, kaut vai tas tā pati namu pārvaldīšana, apsaimniekošana. Nu lūk, un ceram, ka šī labas principas kodi varētu būt arī galvenie šajā Rīgas likuma izstrādē. Noteikti stūrakmens, lai veidotu Rīgu par labāku pilsētu tās cilvēkiem.